Runāja Rēga, pareizi laiks 8. Tā savus klausītājus 1989. gada 2. aprīlī uzrunāja Broņislavs Spridzāns. Jau 2 gadu 10 mēnešus Latvijas radio ēterā reizi nedēļā skan raidījums latgaliešu valodā Latgales vords, vēstot par notikumiem Latgalē un tās ļaudīm. Rēzeknē notika latgaliešu valodas svētki, kuros godināja arī raidījuma ilgadējo veidotāju radiožurnālistu Broņislavu Spridzānu 70 gadu jubilejā. Raidījuma Latgales vords iecera tāpat modas pirmsākumos, vienlaicīgi ar Rīgas latgaliešu biedrību Trešo zvaigzne, kuru vadīja toreizēja Latvijas radio darbiniece Inese Paklone. Tamā vienā pavasarī man Inese saka, pazaklaus vajag taisāt latgaliešu raidījumu. Es aizgoju pie vēskupa Vilhelma Ņukša pirms ļaudiņu svātkim. Īrakstīja drusciņ kādus 7 minūtes jotādu uzrunu latgaliski un palēdam, kā izmiegunojumu, kāda būs reakcija. Īprin, tieši ļaudiņu sazdiņā. Nu, un, kad tie reakcija bija cīši tāda pateikama, ka jā, tas ir interesanti, un tad nokamā svādiņā pēc nedēļas jau laidam gaisā pirmu raidījumu latgaliski. Raidījuma nozīmību apliecināja daudz, jo daudz tā klausītāji, Latgales kultūras un sabiedriskie darbinieki, pašvaldību vadītāji. Raidījums Latgola visus šos 20 gadus faktiski ir bija tāds nu vienīgais raidījums, kuras skanies latgaļu valūda. Pie jo mēs teikam īsa. Nu visas valsts, latgaļīši no Rēgas, no Kurzemes, Zemgaļis, Vidzemes un nu, latgaļis. Broņs ir pelnējis Ligu Paldis, ja būs Latgales reģions pirmīs ordeņā, kavaliers es ceru, ka būs Broņislavs. Līdz pat 1995. gadam Latgales vords skanēja Latvijas radio pirmajā programmā. Tagad tas ir dzirdams 4. programmā, kur skan pārraides Latvijas mazākuma tautību iedzīvotājiem. Vēl raidījumu var noklausīties arī interneta portālā lakuga.lv. Noca cita priekšniecība, un tad jau ir kaut kā saka, jā, bet tas nav pārējais, pirmā programmā vajag būt tikai pareizai valodai. Likumā par valsts valodu Latvijā paredzēts, ka valsts nodrošina latgaliešu rakstu valodas, kā vēsturiski latviešu valodas paveida saglabāšanu. Aizsardzību un attīstību. Latgalieši cer, ka šīs likuma pants tiks pildīts arī valsts radio un televīzijā. Mēs saglabojam latgaliešu valodu, turam jau cīņā un vēl gadsimtiem runāsim šajā valodā.